Teju trīs gadu klusums valdīja vienā no Latvijas lielākajām brīvdabas estrādēm Ogrē. Tomēr šogad tika pieņemts lēmums, ka kādiem pasākumiem tomēr ir jābūt un tika noslēgts līgums par estrādes sakopšanu un pilnveidošanu. Pirmais atklāšanas koncerts notika jau piektdien, kurā uzstājās leģendārā grupa Pērkons. Vakar estrāde pulcēja skatītājs koncertā ar maestro Raimondu Paulu solistiem un mūziķiem, un noslēgtais līgums šomēnes paredz vēl vienu pasākumu. Savulaik gan daļa ogrēnieši bija arī pret estrādes darbību, kad tajā notika skaļi nakts pasākumi, traucējot vietējo iedzīvotāju mieru. Turpin Ogres televīzija. Grupa Pērkons pēdējo reizi Ogres estrādē uzstājās 85. Gadā. Šo leģendāro koncertu atcerās pat tie, kuri todien nebija klāt. Pēc 29 gadiem Pērkons atkal dzirdams Ogrē un neslēp prieku par atgriešanos. Sajūtas ir vienkārši grandiozas atkal tādā jaukā laikā atbraukt uz šajieni un pakoncertēt. Un ieraudzīt šo te lielo pārmaiņu, kas ir notikusi ar Ogres estrādi. Un man liekas, jau gadus, divus, trīs atpakaļ mēs šaubījāmies, vai te kaut kas vispār vēl var atjaunoties. Un šodien mēs esam kārtīgi pārsteigti par to, kas tur noticis. Taču brīnišķīgi, pēc ilgu laiku pārtraukumu, taču vienreiz ir jābūt kaut kādam tādam pasākumam, lai visi cilvēki varētu atkal satikties kopā, veci draugi, klases biedri, un tā jau ir, tā jābūt. Plašāks komentārs par Ogres estrādes darbību tās īpašnieks šobrīd nesniedz. Vien norāda, ka estrādes darbības atjaunošana nebūtu iespējama bez vietējās pašvaldības atbalsta. Ogres noda doma no budžeta šogad piešķīrusi 16 000 eiro, kā līdzfinansējumu trīs pasākumu organizēšanai. Šobrīd estrādē ir ieguldīts milzīgs darbs un ir atjaunots gan asfalta segums, gan soliņi, gan arī šī estrāde uzstādīta un tents virs māksliniekiem. Tas viss ir patiešām sakārtots. Savā laikā bija te Nazareti bija un vēl kas jau aizmirstas tās grupas, bet tas esmu bijis, jā, bet bija ļoti daudz pasākumu, bet tagad nu laikam tādi laiki. Un prieks, ka tagad vismaz kaut ko drustīt notiek. Es uzskatu, ka tas ir ļoti labi, jo es pat nesaprotu, kāpēc viņa bija aizvērta. Tur bija kaut kas nesaprotams, es nezinu. Un jā, tas man liekas ir ļoti, ļoti labi. Viena no lielākajām brīvdabas estrādēm Latvijā celta 1960. Gadā, savukārt 2006. Gadā privatizēta. Šeit savulaik uzstājušās gan pasaules līmeņa zvaigznes, kā arī pašmāju mākslinieki. Plānots, ka Ogres estrāde savu darbību turpinās arī nākamgad, sezonu atklājot maijā. Dasis Ribotska, Sintī Lukša, Artis Super, Ogres televīzija.